Šis ir podkāsts Svarīgās detaļas. Mans vārds ir Juris Baltičs, un podkāstā sarunājos ar cilvēkiem, no kuru pieredzes varam mācīties. Visas podkāstu sērijas atradīsiet mājaslapā svarīgāsdetaļas.lv. Laipni lūgti podkāsta 8. sērijā. Gatavojoties šīm sarunām, es mēdzu galvā pārcelāt kādas domgraudzes, ko esmu dzirdējis, kas būtu labs ievads konkrētai sērijai. Un domgraudzes, ko uzgāju šoreiz, ir citāts no grieķu esejista Plutara, kurš teica, ka prāts nav kanna, ko jāpiepilda, bet gan liesma, ko ir jāiededz. Un šis citāts, man liekas, šodien ļoti vietā, tādēļ, ka es runāšu ar iespējamās misijas direktoru Kārli Andersonu. Kārlis ir ieguvis bakalaura grādu Rīgas ekonomikas augstskolā un papildus tam arī divus maģistra grādus. Viens no tiem ir no Rīgas tehniskās universitātes, kurā Kārlis apguva inovācijas un uzņēmējdarbību, un otru no Latvijas universitātes, kurā Kārlis apguva pedagoģiju. No 2008. līdz 2014. gadam Kārlis vadīja uzņēmumu Mobilī, un ja kādreiz esat norēķinājušies par stāvvietu, taksi vai cita veida transportu, noteikti būsiet dzirdējuši, ka to ir ļoti ērti izdarīt ar Mobilī. Šobrīd Kārlis ir iespējamās misijas direktors, un iespējamo misiju es raksturošu citējot iespējamās misijas misiju. Proti, iespējamā misija ir kustība, kas strādā, lai nodrošinātu kvalitatīvu izglītību katram bērnam Latvijā, radot nepieciešamās pārmaiņas klasēs, skolās un sabiedrībā. Sveiks, Kārli! Sveiks! Liels prieks, ka piekritīji šim te eksperimentu. Un kā jau es pateikšu arī klausītājiem, ko mēs jau mazliet paspējām pārunāt, pirms sākām ierakstīt, ka tu kā viesis esi ļoti īpaši ar to, ka esi pirmais viesis, līdz kur mēs nonācis caur pašu podkāstu, jo iepriekšējā sērijā es ierakstīju sarunu ar Maduru Mariju Bužnieci, kas ir viena no iespējamās misijas skolotājiem. Un tu biji viens no cilvēkiem, kurš šo sēriju nošēroja Facebookā. Tā kā es mazliet pastalkoju tos cilvēkus, kuri laiko vai šēro manas ierakstus, un jā, izskatījās, ka arī tev būs daudz liederīgas un interesantas lietas, ko pastāstīt. Jā, man prieks. Es patiešām netīšām uzgāju šo podkastu, bet man ļoti patīk tā saruna, viņas saturs, un tāpēc es domāju, ka labas lietas ar tām ir jādalās, un nebaidījos to darīt. Super, prieks dzirdēt. Jā, tavā gadījumā mūsu tradicionālais pirmais jautājums, man liekas, īpaši atbilstošs. Vai tu vari lūdzu pastāstīt par savu dzīvi no 1. līdz 12. klasē? No 1. līdz 12. Jā, es esmu dzimis Balvos. Tas bija 82. gadā. Un mans tēvs tur strādāja par ārstu, kā jau tajos laikos viss norīkoja, kur ir jābūt. Un tur es arī mācījos pirmo klasi. Godīgi jāsaka, es neatceros neko no savu bērndārzu un savas pirmās klases. Bet pēc pirmās klases mēs pārcelāmies atpakaļ ar visu ģimeni uz Rīgu, un es mācījos Rīgas 31. vidusskolā, kas ir Vecmulgrāvī. Un tur es nomācījos otro klasi un pusi no trešās, jo tā pusotra gada laikā mēs arī dabūjām dzīvokli Pārdaugavā un notika pārvākšanās. Un no puses trešajā klasē es mācījos Rīgas angļu ģimnāzijā līdz pat 12. Okay. Nu, tad tas ir tas posms. Rīgas angļu ģimnāzija ir tas, kur es iegu visvairāk un kas arī ir visspožāk palicis atmiņā. Man liekas interesanti tas, ka Madara arī ir pabeigusi Rīgas angļu ģimnāziju. mazā Latvija. Vai arī lielais podkāsts? Vai lielais podkāsts, jā. Bija arī kāds mīļākais priekšmets? Es nesen, tā kā iespējamā misija ļoti aktīva ir arī skolotāja dienā, tas ir tāds mūsu arī lielais svētki. Tad es gāju cauri tām lietām, kas man ir palikuši un kuri skolotāji man palikuši atmiņā visvairāk. Un es nonācu līdz secinājumam, ka tas bija bioloģijas skolotājs, mums bija tāds ļoti labs kungs, kas bieži mūs veda ārā no skolas telpām, un tas laikam ir tas, kas palicis vairāk atmiņā, kad tu darbojies ārpus klases. Man liekas, bioloģija ļoti labs priekšmets priekšā. Jā. Lai iziet no sienām. Es pilnīgi noteikti gribēšu vēlāk parunāt par izglītību un iespējamo misiju, bet tā kā tu gan arī 8 gadus vadīji Mobilī, vai tev jau kaut kāds skolas laikā parādījās tāda interese vai doma veidot karjeru ar tehnoloģiju? Nē, es teikšu tā, ka pabeidzot vidusskolu, tad es gāju pēc tādas inerces. Ja? Man nebija tādas
noteikti sfēras, kurā es gribētu sevi attīstīt, bet skatījos, kur gāja draugi, kur gāja paziņas, un es vienu gadu paspēju nomācīties arī Latvijas universitātes ekonomikas un vadības fakultātē, bet tad es tiku Rīgas ekonomikas augstskolā un aizgāju mācīties turien. Un tas, ka es nonācu tehnoloģijās, bija pavisam nejauši, jo Rīgas ekonomikas augstskolas tas absolventu tīklis ir diezgan ciešs, un tur es iepazinos ar kolēģi, kurš šo uzņēmumu veidoja un aicināja man pievienoties kā vadītājiem pašos pirmsākumos. Un tā es nonācu pie tehnoloģijām, bet tas ir bijis ļoti interesants un labs pavērsiens manā dzīvē. Kā izskatījās tavā ikdiena, teiksim tāda, vidusmēra diena vadot mobilī? Atkarībā kāda diena, jā, viņa... Pirmdiena. Jā, nu, mobilī es visu laiku dzīvoju tādā... Vieglā saspringumā, es teikšu, jā, jo skaidrs, ka tur ir pakalpojums, kas kādreiz bija tikai no 8 līdz 8, tad vēlāk jau tas stāvēja tīkls bija tik plašs, un arī vilciena biļets un taksimetru un viss pārējais. Faktiski mēs darbojāmies 24 stundas diennaktī, un visu laiku bija jātur tā roku uz pulsa. Un es teikšu, godīgi beigās, tādī posmā, ko es strādāju mobilī, man bija jau diezgan negatīvas tādas sajūtas katru reizi, kad es saņēmu īziņu, jo visa mūsu tajā laikā tāda paziņojuma sistēma, ka kaut kas nestrādā korekti, bija balstīta uz īziņām, un katru reizi, kad nāca īziņa, tad es tā ar bailēm cēlu telefonu. Šobrīd es jau esmu pār, tagad es esmu atpakaļ pie tā brīža, kur īziņa ir pozitīvs signāls. Es vienreiz skatījos interviju ar Elonu Masku, un viņš teica, ka ļoti nepatīkam būt vadītājiem, jo tu esi tajā pozīcijā, līdz kurai nonāk visu tās problēmas, ko citi nevarēja atrisināt. Tā kā līdz tevim atfiltrējās tikai viss sliktākās ziņas. Nu, man bija ļoti labi kolēģi, un es domāju, arī tagad tā mobilī komanda ir ļoti laba. Daudz ko viņi spēja atrisināt paši. Bet tā kā mēs bijām visi vienā telpā, tad bieži es arī iesaistījos. Ja es jūtu, ka tur ir tāda konflikta situācija ar kādu klientu, ko nevar atrisināt, tad es pilnīgi jūtu tādu pienākumu iet klāt un runāt. Teiksim, ja tev būtu jāraksta tāds darba sludinājums kādam līdzīgu uzņēmumu vadītājiem, piemēram, tas ir uzņēmums arī, kurš darbojās ar kādu B2C tehnoloģiju, jūs birojā tur ir aptuveni 10 cilvēki, un ja tu rakstītu darba sludinājumā būtu tāds teikums, ka mēs meklējam cilvēku, kuram ir šādas te īpašības. Teiksim, ja tu varētu 3 vai 4 nosaukt tev prāt, kas ir svarīgs tā kā vadot tādu uzņēmumu. Strādājot ar vispār gala klientiem, kur ir daudz gala klientu, es domāju, pirmkārt ir jābūt tādai empātijai, ļoti lielai, jo bieži tās situācijas, neiejūtoties klientu lomā, ir grūti izprast, un viņas liekas no viens skatpunktu. Pacietībai, jo šie te visi pakalpojumi, viņi nenāk un neattīstās ļoti ātri. Mēs arī ar to ar mobīlu izjutām, ka tas sākums bija ļoti lēns, un paldies tiem akcionāriem, kas arī šobrīd tur ir akcionāri, ka viņi bija pacietīgi un kopā ar mums auga. Trešā īpašība. Es teiktu, arī tādu optimismu vajag, jo biežāk cilvēki zvana un sūdzās par kaut ko, bet viņi nezvan, kad viss ir kārtībā. Tad ir jābūt kādam cilvēkam arī tajā birojā, kas atgādina, cik forši lietu mēs darām, un ko kolēģi jau ikdienā saskarās vairāk tikai ar tām konflikta situācijām. Jā. Ir varbūt kaut kāds līdzīgas situācijas arī tagad iespējamā misijā, ka, jo man liekas tādā universāla lieta, ka cilvēki vairāk kādu meklē, tā ka viņiem problēmas nevis lai paslēdu. Teiksim, vai šobrīd varbūt sastopī, piemēram, mēs paņemtu vecāku komunikāciju ar skolotājiem, vai varbūt ir līdzīga tendence novērojama, ka vecāki tā kā biežāk vēlas kontaktēt skolotājus, tad, kad kaut kas nav kā viņi vēlas. Droši vien, ka tā ir, bet ko mēs aicinām arī savus skolotājus būt proaktīviem un kontaktēt vecākus arī tad, kad viss ir kārtībā, un bieži tas vecākos rada tādu pārsteigumu, nu, ka
kas atkal noticis viss kārtībā, tiešām. Tā kā es aicinātu arī visus, droši vien, ja jums kaut kad ir labas emocijas, tad neaizmirstiet arī ar viņām padalīties, jo jebkura organizācija pārsvarā izjūt tikai tās problēmas. Ok, man liekas ļoti vērīgs ieteikums. Jūs iespējamā misijā, teiksim, gatavoties šai sērijai, redzēju, ka jūs meklējat cilvēkus, kam ir līdera dotības. Un tā ir viena no lietām. Kādu raksturotu līdera dotības? Es domāju, ka līdera dotības ir visiem cilvēkiem. Vienkārši dažiem viņas ir vieglāk atklāt un dažiem ne. Par līderi sauktu cilvēku, kurš, ja viņš ierauga kādu lietu, kas nav pareiza vai kuru nepieciešams uzlabot, tad viņš spēj mobilizēt sevi vai apkārt esošos cilvēkus, lai to izdarītu. Tik vienkārši. Es domāju, ka tur tad līderis nav kaut kāda personība, viņš var būt skaišs, viņš var būt kluss, viņš var būt nemanāms, bet ja viņš spēj panākt to, ka lietas izmainās, es sauktu tādu cilvēku par līderu. Ok. Es mazliet ar Madaru, tā kā mēs garām ejot pieskārāmies jautājumam par to, kas noteikti tajā atlases procesā. Madara teica, ka viņa disko daudz tur nevar stāstīt. Un, teiksim, varbūt cik tālu tu jūties ērti par to runāt, kas ir varbūt bez tām līderi iezīmēm, kas ir varbūt citas lietas, ko jūs vēlaties redzēt kandidātos, kas vēlas kļūt par skolotājiem? Mēs skatāmies uz komunikāciju prasmēm. Tas ir, kā cilvēks pasniedz savas idejas un arī spēja uzklausīt citu idejas un arī varbūt kritiku, ja, tad lai viņš būtu atvērts un spētu argumentēt savas domas. Un otra lieta ir sadarbības prasme. Arī tāds liels punkts, uz ko mēs skatāmies, ir kā strādā ar citiem, jo skolotāja darbs tā neatņemam sastāvdaļa būt sadarbībā gan ar saviem skolēniem, gan arī citiem skolotājiem skolā. Mm. Skolotāji, kas pasniedz stundas, viņiem tas darbs norit pēc kaut kāda konkrēta modeļa un pēc vadlīnijām, vai arī ir kāda arī brīvība improvizēt ar savu pieeju pasniegšanā? Nu, es domāju, ka noteikti ir brīvība improvizēt. Mēs iedodam tādu ietvaru vai labās prakses punktus, kuriem ir jābūt stundā, bet kā skolotājs to izvēlas veidot, tas paliek viņa ziņā. Es pats arī nesaukšu sev par baigo ekspertu skolotāju jomā, tur es uzticos kolēģiem un viņu pieredzēju, bet es zinu skaidri, ka šobrīd ir aktualizācijas stundas mērķis, lai skolēni saprast, ko tad mēs šodien mācīsimies, un tad ir skaidrs ceļš, kā skolotājs palīdz skolēniem uz to aiziet. Okay. Uz, teiks, programmā cilvēki iestājas uz 2 gadiem, ja? Uz, kā kļūst ar skolotāju. Vai visi iztur visi 2 gadus? Nē, ir gadījumi, kad mūsu dalībnieki arī pēc 1. gada pārtrauc darbību, vai arī mēs to esam spiesti darīt, ja mēs redzam, ka nenotiek tā izaugsme, ko mēs sagaidam no dalībniekiem. Tad no jūsu puses ir tāda regulāra tā kā sakošana līdz ar to, kā, teiks, rupi sakot, kā šis skolotājs uzvedās. Mēs sekojam, mums katram skolotājam ir kurators, kas ir jau iespējamās misijas programmas absolvents, un šī kuratora uzdevums ir palīdzēt augt katram dalībniekam gan kā skolotājam, gan kā līderim. Ja tā izaugsme nenotiek, tad mēs pieņemam lēmumu arī pārtraukt attiecības. Uh-huh. Un kurš pārņem stafeti tādos gadījumos, teikt tā skolotāja vietā? Nu, ja ir kas var pārņemt, tad pārņem, bet nu, parasti tas notiek starp mācību gadiem, mācību gada vidū šādi lēmumi. Es vismaz nezinu, kad ir bijuši pieņemti. Varētu lūdzu īsti paskatot, kas ir Montessori pieeja? Montessori pieeja? Nu, es to raksturotu tā, ka Montessori ir pieeja, kur bērniem ir izveidot struktūrētu mācību vide, tātad ir skaidri noteikumi, ko mēs daram, ir skaidri materiāli, un katram materiālam ir uzdevums. Ar materiālam, es domāju, tas var būt cilindriņu likšana caurumos vai formu zīmēšana, un skolotāji pārzina, kā šos materiālus izmantot.
viņi parāda to bērniem, bet ko konkrēti bērns tajā dienā dara, viņš izvēlās pats. Tātad skolotāju uzdevums nav teikt, nāc, mēs tagad darīsim šo, bet ar laiku dotais vien grūtākus un grūtākus šos materiālus, un bērns pats izvēlās, kad viņš ķerās pie grūtākiem, ja viņam nav šobrīd noskaņojumu darboties to materiālu, viņš izvēlās kaut ko citu. Tātad es teiktu, tā ir paša bērna vadīta mācīšanās, bet struktūrētā vidē. Mm-hmm. Ir vēl kāda minējuma, kādēļ tā nav tik populāra, jo cik esmu skatījis, nu varbūt nevis kādēļ nav populāra, bet kādēļ netiek plašāk izmantot, viņa būtu labāk teikt. Jo cik esmu skatījis, viņa ir tā kā, nu, diezgan atzīta, ka novērtē kā labu. Bet esmu man radies iespējas, ka tās ir tikai tādas atsevišķas skolas, kur tas notiek. Varbūt ir kāda minējuma, kādēļ tas tikai dažās skolās? Es domāju, ka mēs cilvēki esam tādas paradumu būtnes, un jā, to, ko mēs iemācāmies, to mēs arī pie tā mēs ļoti, ļoti pieturamies. Daudzas jau lietas, kas ir no Montessori vidas, arī ienāk tā sauktajā tradicionālajā izglītībā. Varbūt netik strauji, kā mēs to vēlētos, bet daudzas lietas tiešām labā praksa tiek pārņemta. Montessori arī tas modelis tiek būvēts mazliet savādāk, jo tur nav atsevišķas stundas. Tur ir tādi lielāki 3 stundu nepārtraukti bloki, kuros bērni mācās. Mēs esam pieraduši pie 40 minūtēm. Un tad ir grūti, man liekas, apvienot to lielo mm-hmm. filozofiju. Nu jā, ir atšķirīgas lietas. Es domāju, ka jo vairāk mēs redzēsim, kāds rezultāts ir Montessori, jo izglītība ir tāds ilgtermiņa. Ja mēs nevaram pateikt, ka Montessori ir lielisks, bet to mēs varam novērtēt tikai atskatoties atpakaļ. Tie paši Google vadītāji ir mācījušies Montessori, Amazon vadītājs arī ir bijis Montessori. Un tie ir tādi labi piemēri, ko atsaukties. Bet man liekas, ka tā labā lieta, ko Montessori dara, ir dod atbildību bērnam par mācīšanās procesu. Un to mēs arī sagaidām no saviem skolotājiem, ka viņi veido vidi, kurā bērni var uzņemties atbildību par savu mācīšanās procesu. Jo ne jau skolotāja uzdevums ir iekalt visu tā zināšanu. Vai, teiksim, vienkārši, ja tev būtu jāmin, tu minēji, ka negribu uzdoties par skolotāju, par mācīšanas ekspertu, un es arī to noteikti nepieprastu, bet, ja būtu, teiksim, jāmin, vai tev prāt, to mācību kvalitāti vairāk nosaka mācību metode, vai arī skolotājs, kurš šo metodi ievieš? Es teiktu, vairāk skolotājs, bet metodei arī ir nozīme. Jā, nu es, tagad es mācījos maģistūrā pats, tagad Latvijas universitātē, tad es uzzināju daudz metodes, veidus, kā organizēt mācības vai mācīšanās procesu, bet es domāju, ka viņas visas ir nula vērtas bez pedagoga, kurš ir ieinteresēts bērnu izaugsmē. Tātad primāri tas ir skolotājs, tad ir stundas mērķis, ko es gribētu, lai mani bērni māk šīs stundas galā, un es skatos, kura metoda man vislabāk palīdz to sasniegt. Teiksim, tu esi dzīvojis gan tehnoloģijās, gan arī šobrīd izglītībā. Pasaulē, teiksim, nu, tā saucamais MOOC fenomens, kad ir MOOC, kas ir Massive Online Open Course, vai arī, piemēram, Khan Akadēmija, kuri, var dzīvot, tie visi ir mācīšanās veidi, ko ļoti iespaidojas tehnoloģija. Varbūt es dzirdēju arī par kādām vēsmām, kā tehnoloģija ir ietekmējusi mācīšanos Latvijā? Es domāju, ka mums ir viss, nu, ne visas skolas, bet diezgan daudz skolas ļoti labi noekipētas ar gan ar interaktīviem tāfelēm, gan ar dažādiem ekrāniem klasēs, ka tā infrastruktūra tur ir. Un arī mums visiem skolotājiem ir pieejami visi šie tehnoloģiskie instrumenti, kas ir visur pasaulē. Bet nevienmēr viņi tiek izmantot, un es nevainoju mūsu skolotājus, jo nav arī daudz tādas pieredzes, kas viņiem tiek dotas. Mm. Nu, es uzskatu, ka skolotājs var iedot tālāk to, ko viņš pats ir pieredzējis. Mm. Ja, un ja viņš nav to pieredzējis, tad viņš nevarēs arī to iedot saviem skolēniem. Mm. Jā, tad pirms brīža minēja, ka mēs tā kā cilvēki ir ieraduma būtnes un pārmaiņas ir smagas. Runājot par smagām pārmaiņām, šobrīd daudz tiek runāts par reformām izglītībā.
varētu varbūt īsti tādu 2 minūšu raksturojumu par to, priekš klausītājiem, kas šajās reformās notiek un... 2 minūtes, nu, jā. Var... Ne, nu, cik jūties ārī. jā, tas galvenā izmaiņa būtība ir tāda, ka, ja līdz šim bijis fokus vairāk uz to, kas ir jāzina skolāniem, tad kādam būtu jāizskatās mācības saturam, lai mēs pārvirzītu fokus uz to, kas būtu jāprot skolēnam. Un tā manā skatījumā, kā es sev esmu to definējis, arī ir šo reformu būtība. Tās sarunas joprojām ir mazliet tādas nekonkrētas, jo pats projekts vēl nav izstrādāts. Jā, ir tikai runa par to, ka mēs to darīsim. Un šobrīd visur Latvijā notiek tāds darbnīcas skolotājiem, kur projekta veidotāji un vadītāji stāsta, kas tad tur notiks. Uh-huh. Un tur ir uzskatīts garš saraksts ar dažādām kompetencēm, kas ir jāmāk. Bet es domāju, ka tas jau notiek daudzās klasēs. Noteikti mūsu iespējamās misijas skolotāju klasēs jau notiek. Un tur nekādas radikālas pārmaiņas nebūs. Būs vairāk starppriekšmetu sadarbība, par ko man ir liels prieks. Ja, uh-huh. Kad... Mēs varbūt noskatīsimies vienu filmu, gan latviešu valodas, gan fizikas stundā, un tad mēs izpratīsim kaut fizikas likumu, bet uzrakstīsim eseju vai argumentētu stāstu par to, ko mēs redzējām. Tā es to izprotu. Runājot par tādu starp skolotāju sadarbību, atcerējos pirms dažiem mēnešiem redzēju, Inga Spriņģa bija Facebookā ierakstījusi, ka ļoti jūsmoja par, es tagad negribu sambalot, bet atcerot, Viņi bija uzzinājusi, ka skolā notiek tāda sadarbības starp vizuālās mākslas skolotāju un fizikas skolotāju, ka viņi kā fizikas skolotājs sarunāja ar mākslas skolotāju par to, ka viņi vienā laikā strādās ar tā kā līdzīgām krāsām, ja es pareizi atceros, un varcākot, tad mākslas skolotājs varēs to mākslinītis, ka tam visiem pieiet savukārt fizikas skolotājs varēs runāt par optiku un kā veidojas krāsas un tā tālāk. Tas man liekas arī tā ļoti vērtīgi, jo es pat pats atceros, ka kaut vai rakstot kontroldarbu klasē, tu uzrakti kaut, nu zini, ka kāda atbilde pareizi, ko tu sniedi, bet tu to iemācījies pilnīgi citā klasē, tāda sajūta, ka ir internetā cienies bija nosaukts par infinite knowledge. tā kā, tas man liekas tā ļoti, ļoti labi pārdala to izdomāto dalību starp priekšmetiem, ka nu, dzīvē jau tas viss tā ļoti miksējās kopā. Tieši tā, un labi skolotāji redz to sakarību un arī mēģina sadarboties. Un ir, tiešām, kā tu minēji, ir daudz piemēru, kur tas notiek. Ko iespējamā misijā, nē, drīzāk tā, ko te teikt darīt jaunietim, kurš vēl kļūt par iespējamās misijas skolotāju? Pieteikties. Jā, tu domā, lai labāk sagatavotos, jā. Lai būtu lielāka iespēja, kad uzņems, ja? Nu jā, jā, ja mēs tagad, pieņemsim, šis jaunietis ir kaut kur padzirdējis par iespējamo misiju, nav izslēgts, ka caur šo podcast. Iespējams, jā. Cerams, ir kaut kur padzirdējis par iespējamo misiju, un tā, tas viņa pirmais kontakts kāds, un viņš nav īsti vēl, nav īsti izlēmis, tā kā, kam grib nodoties savā karjerā, un viņš apsver šo kā vienu no interesantiem variantiem. Tad kāda varbūt būtu tie pirmie soļi, ko šis jaunietis vai jaunieti var veikt? Tad mūsu vienīgais nosacījums ir, lai jaunietim ir vismaz augstākais, nu, vismaz bakalaura grāds kādā no zinātnēm. Un tālāk jau ir pieteikšanās process. Tas, ko mēs papildus vērtējam, ir arī sabiedriskās aktivitātes. Tātad, ja ir bijusi pieredze gan kaut kur darbojoties kādās nevalstiskās organizācijās vai skolu pašpārvaldēs, Tas noteikti tiek uzskatīts kā bonus no mūsu puses. Jā, tad atliek pieteikties, un mūsu atlases kārts jau mēs tur necenšamies kaut ko mākslīgi radīt. Mēs redam vidi, kurā ieraudzīt, kāds tas cilvēks ir. Un tas ja kāds neiztur mūsu atlas, tas nenozīmē, ka viņš ir slikts cilvēks. Vienkārši tas nozīmē, ka darbam klasē mūsuprāt, viņš nebūtu pats labākais kandidāts, jo es uzskatu, ka mums katram ir tā labākā vide, kur mēs jūtamies labi. Un mēs mēģinām šajā atlases procesē atlasīt vienkārši arī, kur dabiskāk ir piemēroti šim darbam. Atkal, cik tālu tu vari par to runāt? Aptuveni, ko šis kandidāts var sagaidīt atlases procesā? Mums ir tātad ankete, tad ir telefona intervija, kur mēs precizējam jautājumus no anketes, ja mums kaut kas ir neskaidrs.
Tālāk mēs aicinām kandidātus grupās, kur viņiem ir katram jānovada ministunda par kādu sevis izvēlētu tematu. Tā ministunda ir 5 līdz 7 minūtes. Vienkārši, lai mēs redzam, kā cilvēks jūtās klases priekšā, kā viņš organizē savu darbu. Tad mēs iedodam, ieliekam šo kandidātu situācijā, kas ir loma spēle. Tur dažādas situācijas mēs mēģinām piedāvāt, lai redzētu, kā no konkrētās situācijas tad kandidāts vai nu tiek ārā, vai kā viņš viņu atrisina. Un tie, kas ir izturējuši šīs atlases kārtas, tad nonāk uz gala interviju, ja mēs runājam par tādu gala motivāciju un jau sīkāk par pašu programmu, lai būtu uz viena viļņa. Un tagad tiem kandidātiem, kas tikai tiek programmā, varbūt var ieskicēt atvienu, kā izstās viņu ikdiena skolotāja matā. Teiksim, cik bieži viņi satiek citus skolotājus, cik daudz viņiem jāstrādā ar klasē, cik daudz ar pašu iespējamo misiju? Ir tā, ka tad, kad mēs esam vienojušies ar kandidātu, ka mēs vēlamies, lai viņš ir programmā vai viņi ir programmā, un no otras puses arī ir šī pati pārliecība joprojām, tad viss sākās ar vasaras skolu, kurā mēs iedodam tādu pamatzināšanas gan pedagoģijā, gan psiholoģijā, gan arī ļaujam mazliet vairāk iepazīt sevi kandidātiem. Divas nedēļas tāda intensīvas mācības, tad divas nedēļas dalība vasaras skolā, kur jau ir skolēni, tā ir tāda vasaras nometne, kur topošie dalībnieki vai kopā ar mūsu absolventiem, kā kuratoriem, strādā ar bērniem un mēģina tās zināšanas, ko viņi ir ieguvuši, pielietot dzīvē un skatīties, kas strādā, kas nestrādā, kā viņiem ir jāpielāgojās. Un pēc šīs vasaras skolas ir vēl divas nedēļas papildu zināšanas pirms došanās uz skolu. Un tad tās zināšanas, ko jaunieši apgūst šajās nometnēs, ir par to, kā pasniegt, vai arī par konkrētu priekšmetu, vai par ko tieši? Viens ir klasvadība, tātad jā, kā es varu veidot produktīvu vidi mācībām klasē, tad ir mācība metodas, dažādi paņēmieni, kā es noteikts mērķis varu sasniegt, pedagoģija, psiholoģijas, īpatnības dažādu vecumu grupu. Tas ir tas, ko tajā sākuma posmā mēs iedodam. Bet mācības tur nebeidzās. Tad, kad mūsu dalībnieki ir skolā, viņi katru otro nedēļu, piekdienu un sestdienu, tiekās Rīgā, kur viņiem ir šīs mācības turpinās. Tātad visus divus gadus viņi katru otro nedēļu satiekās un ir klātienas mācības te. Ok. Mēs to pastāvējam no skolas puses, teiksim, kā skolas kļūst par iespējamās misijas skolām? Nu, mēs aicinām skolas pieteikt vakances, ka tādas rodās, jo mūsu mērķis nav ienākt un izbīdīt skolotājus, kas labi dara savu darbu. Bet jauna skolotāja trūkums ir valstī, un tas nav noslēpums. Tad mēs aicinām skolas pieteikt vakances, un tikai tad, kad ir vēlme uzņemt dalībniekus, tad mēs arī viņus tur liekam. Jā, var iedomāties, cik komfortabli jūs tos skolotājs, atnākšais skolotājs, kurš zina, ka viņš ir kādu izstūmi. Tas liekam nenovest pie labiem sākumiem. Tas nav mūsu mērķis. Mēs ejam tur, kur trūkst skolotāji un dodam šos lieliskos, manuprāt, kandidātus kā Madara, un tur ir vēl viņas gadā 19 tikpat lieliski cilvēki, kas ir ieinteresēti savu bērnu izaugsmē. Ir tādi pāris par, teiksim, akadiem mēs mazliet papilozofējam par tā kā mācīšanos. Zinātnē ir tāda ļoti populāra debata starp angliski saka nature versus nurture, teiksim, jeb iedzimtība pret audzināšanu. Vai tev varētu bērnu izglītību vairāk ietekmē iedzimtība vai arī tā kā viņa apmācīšanas veids un audzināšanas veids? Tas jautājums, jā, laikam ir ļoti ilgs, jā. Man patika tāds formulējums, ko es lasīju vienā grāmatā. Ja apstākļi ir normāli, tad var izpausties tie dabiskie talanti. Ja? Ja apstākļi ir zem normāliem, kur ir, nezinu, stress un dažādas bailes, tad tie dabiskie apstākļi nevar izpausties. Jo tad ir vairāk
Jā, tāpēc pirmais ir kādi apstākļi, un ja ir labi apstākļi, tad mēs varam ar papildus audzināšanu vēl vairāk tos dabiskos talantus izcelt. Bet ja ir apstākļi, kuros bērns nevar produktīvi mācīties, tad tur arī audzināšana būs grūti kaut ko ietekmēt. Tas nav varbūt bijis Stevens Pinkers, kas to rakstījis? Nē, tā bija tāda grāmatiņa, es viņu nopirku Amazonā, kaut kādu lietoto grāmatu plaukta, un tur bija tāds pētījums Anglijā, kur bija garš pētījums, viņi paņēma vienā mēnesī dzimušos bērns, un ilgu laiku viņi sekoja viņu dzīves gaitām. Un tur bija interesanti arī tādi secinājumi, ka viņi sekoja arī dvīņiem, kuri bija tā kā sadalīti, un viena meitene, kas uzauga tādā turīgā ģimenē, un otra, kas strādnieka ģimenē. Tie bija identiskie dvīņi, bet tā, kas bija augusi labos apstākļos, viņa pat bija fiziski garāka nekā savu dvīņu māsa, kas man arī likās interesants secinājums, un kad esot dabas muzejā, es redzu mazās gultiņas, kāds bija kādreiz latviešiem, tad es vienkārši varu secināt, ka katra nākamā paudze tiek mīlēta aizvien vairāk un vairāk, tāpēc mēs kļūstam garāk. es pieminēju arī Stīvenu Pinkeru, tāpēc, ka arī tā ir viena no ļoti daudzām, Stīvens Pinkers ir viens no tādiem autoriem, uz kuru bieži atsaucos, bet kuru neesmu lasījis. Bet šis ir no dažādām intervijām, ko es viņu skatījies, un daudz viņa grāmatas ir manā to-do listē. Un viņam ir grāmata The Blank Slate. Tur esot tā doma, ka prāts, teiksim, ka ir jau kaut tāda gultne, kurā tas prāts var attīstīties, ka ja, nu, var sakot, tam prātam ir jau ieprogrammēts kaut tāda kā gaita, kurā viņš aizies, un jā, un tad tie ārēji apstākļi var tagad tikai to mazliet tā kā stumdīt pa kreisi, bet ir jau kaut tāds ceļš, ko viņš ies dabiski. Un tad, nu, izglītības gadījumā, jā, kā jau saka, viņu, ka ir tie pozitīvi apstākļi, kas iedrošina to drošības sajūtu un iedrošina mācīties, tad tas to tikai virza pozitīvā virzienā. Vai vecāki aktīvi iesaistās bērnu izglītībā? Es domāju, ka aizvien aktīvāk. Jā, jo tas... Es visi vismaz draugi, kas ir manā draugu pulkā, viņi nav tur izglītības entuziasti, bet viņi ir noteikti interesanti, un viņus interesē, kam pievērst uzmanību, ko labāk darīt, ko es varu darīt kā vecāks. Tā kā es domāju, tā ir tendence, kas pieaug. Kādreiz mēs 100% uzticējāmies skolā. Es domāju, ka tas ir arī jādara, bet arī vecākiem ir jāzina, ko nozīmē labs mācību process un ko es varu mājās darīt, lai viņu veicinātu. Kā tu, jā, man ir pēdējais tāds jautājums, es, ja kā jau minēju sarunā ar Madaru, es vēl projām mācos tā kā smuki pārēt no viens uz otru, bet droši. Tagad vienkārši atdūros pēc sarakstu ar jautājumiem. Kā tu pats nolēmi apgūt pedagoģiju, jo iepriekš tev tās iepriekšējās divas izglītības bija ļoti tādas uz biznesa virzītas, un šis iznāca gan izvēja kā pa 180 grādiem, teiksim, kā... Es domāju, ka tas arī ir 180 grādiem, un... Te es liktu uzsvaru uz saviem bērniem, noteikti, ka viņu ienākšana ģimenē liek pārskatīt savas vērtības, un man likās, ka tehnoloģijas ir joprojām foršas, bet izglītība ir reāli spēcīgs instruments, kā mēs varam veidot sabiedrību. Un kāda viņa būs, vai viņa ir apātiska, kura negrib vairs neko darīt, vai viņa ir ieinteresēta un gatava rīkoties. Jā, jo man liekas, tā atklāsme man radās tad, kad es aizvedu meitu pirmo reizi dārziņu un sapratu, ka viņa tur būs vairākas stundas, un tās nebūs mazas stundas. Kas tajās stundās notiek? Un man aizvien vairāk sāka interesēt, ko tad pedagogi zina, ko viņi prot, ko viņi var izdarīt, un tāpēc es arī pats aizgāju pamācīties, jo man nebija mērķis kļūt par iespējamās misijas vadītāju. Mans mērķis bija būt labākam tētim, droši vien, tā vienkārši runājot. Bet tā sakrita, ka es pabeidzu maizstūru, man bija iespēja pievienoties iespējamai misijai, un es neesmu skatījies atpakaļ ne mirkli. Ok.
ir tādi daži noslēguma jautājumi, ar ko es klubu virsū saviem viesiem. Un jā, ir pienākums tava kārta. Vai tu ir kāda pārliecība, par kuru citi tev nepiekrīt? Es neesmu tāds kategorisks cilvēks, un man droši vien nav tādas stingras pārliecības, bet viena pārliecība, ko es esmu gūs pēdējā laikā, un es godīgi sakot nezinu, cik daudz man piekrīt vai nepiekrīt. Mēs varam pārbaudīt uz tevi. Okay. Ka lielākās izaugsmes iespējas ir tajās lietās, kuras man padara dusmīgu vai niknu. Nu tā, es sev esmu piefiksējis, ka ja es par kaut ko sadusmojos, tātad, ok, ar šo lietu es neesmu vēl sev pastrādājis. Un, tātad dusmas kā izglītības un pašattīstības virzītājs. Jā, es izmāk pilnīgi piekrītu, ka tā došanās savu baļu virzienā ir teiks, tas ceļš uz izaugsmi. Īstumā šo pat varētu kaut kādā līmenī sasaistīt ar izglītošanu, jo, un šis varbūt būtu tāds ekstra jautājums ar šiem noslēgumu, jo vai klases vidē ir viegli tā kā radīt vidi, kur skolēns skolu dusmojās vai varbūt tur baidās, jo tur es pilnīgi noteikti domāju, ka vecākiem varētu tas nepatīk kaut kas tāds, un varbūt parādās ir kaut ētikas jautājumi par to, cik teiksim, pieņemam ir likt bērnam baidīties klasē. Bet vai būtu kaut kāda veida, kā šīs tā kā jēgpilnās grūtības radīt arī klasē, vai tāpēc būtu iespējams? Es domāju, ka skolē nevajadzētu būt tādai videi, kur mēs mākslīgi radam bailes vai nepatīkam sajūtas, bet skolē vajadzētu būt tajai videi, kur mēs reflektējam par to, kas mums radīs bailes vai šīs nepatīkamās sajūtas. Un kad tur ir tā uzticamā vide, kur mēs varam izteikt skaļi savus pārdzīvojumus un arī analizēt, kāpēc tas tā bija. Un tam, manuprāt, mūsdienu izglītībā atvēlēt pavisam maza loma. Vairāk mēs tiešām koncentrējamies to, lai zinu un prot. Un tad es arī projecēju sevi, ka pabeidzot vidusskolu, es zināju pratu, bet es nezināju, ko darīt. Un tad es aizgāju uz pirmo programmu, kas man iekrita. Mācījos tur. Un tad rekur 30 pāri gados es konstatēju, hei, nu tomēr ir interesēt cilvēki, un es gribētu iet izglītībā. Un šodien es jūtos perfekti. Ir, jā. Tā kā, jā, skolē nevajadzētu baidīt, bet tur vajadzētu būt vidē, kur pārdomāt tās lietas. Jā, par to kādu minēju, ka mēs tā kā iemācam kā zināt un darīt to, ko Kens Robinsons, viņa arī tāds ļoti populārs tetnāks, viņš tāds izglītības, varētu teikt, izglītības aktīvists un iestājās par tā kā pozitīvām reformām izglītībā. Un, jā, viņš minēja, ka mēs bērns izglītojam sākumā uz visu ķermeni, un tad kā noņemam nost kājas, un kā ejam arī augstāk, un beigās mazliet pa kreisi. Viņš tā kā minēja to, ka sākumā, teiksim, ir lielāks uzsvars tur kaut sportošanu, ar dejošanu tur bērniem, bet tad mēs sākam koncentrēties tikai uz tādām loģikas lietām, un, nu, ejam tikai uz tādu ciparošanu, un jā, un ka kaut kur atpaliek tas tā kā vienkārši māk komunicēt ar cilvēkiem, piemēram. Un ir viens tāds podcasts, ko es klausos jau gan izvēju apsēstību un iesaku visiem, kam ir ausis, tāds Joko podcast, kuru vada tāds bijušais Navy Seals, un viņš vadīja visgodlogotāko specivinību visā Irākas karā. Un viņš ļoti daudz runā par līderību, un viņš arī saka, ka, maiks, es pat šim pieskārās arī ar Madaru runājot, ka tā tehnisko lietu iemācīšanās, kas viņa iedīmā tur strādāt ieročiem, tur kā tēmēt, tur izpildīt kaut kādas manevras, ka tā ir īstumā tā vieglākā daļa, ka darbs man liek interesants, ka tev ir milzīgs spiediens uz tiem cilvēkiem un kā viņi sāks atdzīvot, ka ir kaut kas noiet greizi un kā tev jātur kopā visu tā kopiena. Un tad tas ir, teiksim, tā kā viss izglītībā ļoti liels uzsvars uz to tā kā tehnisko lietu apgūšanu un tas tā viss tās sociālās iemaņas vairāk paliek tā kā tīri kā kuram paveicās, kurš ko paspēja apgūt vienkārši savā ikdienā. Mm. Es pagājušu nedēļu biju arī uz vienu konferenci, kur vienā no darbnīcām bija tāds jautājums, kāds jūsuprāt ir izglītības mērķis mūsdienās. Ja, un tad tur bija vairāk varianti, bet es atcerējos, ka es pacēlu roku uz to, ka izglītības mērķis ir iemācīt cilvēkam veidot un uzturēt attiecības ar citiem. Jo kaut kur citur es biju atkal lasījis, ka tieši attiecības ar citiem cilvēkiem ir tas, kas mūs padara laimīgus dienas beigās. Tā kā
Jā, es domāju, ka tur viss iet komplektā un katram ir savs laimes, laimes tā kā definīcija. Manējā noteikti ir attiecības ar cilvēkiem un ka izglītība ir jāveicina, lai mēs to varētu savā starpā darīt. Jā. Par tām attiecībām cilvēkiem, un mēs jau te aizplūstam no pēdējiem jautājumiem. Es vienkārši nezinu, ko uz viņam atbildēt, tad es tev mērķtiecīgi vēl. Ok, to labi sanāk. Es pirms pāris dienām beidzu lasīt Daniela Kahnemana grāmatu Thinking Fast and Slow, Latvijas domā, ātri domā lēnām. Un visiem iesaku, viņam ir ļoti labs TED Talks, kur, ne, vienkārši iemeklējiet TED.com Daniela Kahnemana, un tā viņš tur izlaiks. Un viņš runāja par, arī tieši par tā kā, runājot par naudu un laimi, un viņš arī pieminēja par to, ka ir tā kā divi laimes veidi, ir tavā šī brīža apmierinātība par dzīvi, teiksim, ja es tev paprasītu, kā iet, tad tava atbilde ir tā kā visdrīzāk radīsies no kaut kādām tiem lietām, kas notikušas pēdējās nedēļas laikā. Bet, ja es prasītu, cik apmierināties ir dzīve kopumā, tad, nu, tad atskatītos visu savu dzīvi un tad sniegt kaut kādu novērtējumu. Un viņš teica, ka naudas loma, un es pēc tam domāšu līdz cilvēku lomai, ka naudas loma ir tāda, ka tajā apmierinātībā ar dzīvi viss ir aptuveni kā klasiskajās ekonomikas grāmatās, ka jo bagātāks tu esi, jo apmierinātāks tu ar savu dzīvi esi. Bet savukārt jautājumā par to, cik apmierināts tu esi šobrīd un kā tev iet, līdz aptuveni 80 tūkstošiem dolāru gadā bija diezgan liels, nu, bija diezgan strauši kāpums, kad līdz 80 tūkstošiem dolāru gadā cilvēki tiešām jau vairāk viņi pelnīja, jo laimējāk viņi bija. Un ja viņi bija trūkums ieteikti, tad viņi bija, nu, pavisam nelaimīgi. Savukārt, virs tiem 80 tūkstošiem, vienalga, vai tie ir 100 tūkstoši, pusmiljonas, 10 miljoni gadā, tā savā apmierinātība ar to konkrēto dienu ir gan izvien nemainīga. Viena lieta, ko no tā var secināt, ir, ka drīznāk, ka nauda tevi tā kā nedarīs laimīgu tajā brīdī, kurā dzīvo, bet naudas trūkums gan tevi tādu varētu padarīt. Un par attiecībām ar cilvēkiem, viņš minēja, ka tam ikdienas apmierinātībai ar dzīvi bija ļoti svarīga tā, ļoti svarīgi, lai vide, kurā tu uzturies, ir pilnā cilvēkiem, kam tu var uzticēties. Un viņš jau interesanti varēja to pārnest uz tādiem makroekonomikas rādītājiem, ka valstīs ar augstu IKP cilvēkiem drīzāk ir liela apmierinātība ar dzīvi, bet savukārt valstīs ar lielu korupciju, kas liecina par to, ka cilvēkiem sadarbi neuzticās. Nozīmēs to, ka cilvēki ir neapmierināti ar savu ikdienu. Interesanti. Jā, viņš tā. Jā, vienkārši tikko beidz lasīt to grāmatu, pilna galva ar daudz interesantiem ieskatiem. Visiem iesaku. Tā, labi. Nākamais jautājums. Jā. Vai ir kāds nesens pirkums vērtībā līdz 100 eiro, kas ir ļoti labi ietekmējis tavu ikdienu? Jā, es klausos audio grāmatas. Tas ir mans, tā kā es lasīju, tas nevaru, bet tiešām es gribētu, lai es vairāk lasu, bet tas process man iet daudz lēnāk, nekā es gribētu. Zinām, sajūt. Jā, un tāpēc es esmu atradis tādu kompromisu, ka es klausos audiogrāmatas, un pēdējā audiogrāmata, ko es vēl neesmu pabeidzis klausīties, bet ko es šobrīd klausos, ir The End of Average, kura runā tieši par to, kā mūsu sabiedrība ir veidota, balstoties uz vidējiem datiem, un cik dziļi mēs esam iešūši šo domu gājienu par viduvējību, un tie, kas ir labāk, tie ir labāk, un kas ir zemāk, tie ir sliktāki. Un par to, cik liela nozīme ir īstenībā pasīties uz katru cilvēku individuāli, jo vidējie rādītāji neraksturo mūs katru atsevišķi nemaz. Jā. Jā, tur bija daudz dažādu piemēru, bet ļoti laba grāmata. Jā, ok. Es tā šī varētu būt aptuveni 50. Grāmata man lasāma grāmatas. Es zinu, ka tas saraksts auga ātrāk nekā ir noklasīts, bet es viņu paņēmu tieši arī tās pēdējās konferences iespēdā, jo tur bija tāds darbnīca par to, kā padarīt mācību procesu individualizētāk, un modernās tehnoloģijas to mums aizvien vairāk ļauj. Tieši nesam dzirdēju joku par tā kā viduvējo, par uzticēšanos viduvējiem rādītājiem, ka kas notiek, kad Bills Gates ienāk telpā ar 80 cilvēkiem? Un tad tā atbilde ir, ka katra cilvēka vidējā turīguma līmenis paceļās līdz 1 miljardam. tieši tā. Kas ir labākais padoms, ko esi saņēmis? Es atsaukšos diezgan droši uz vienu no pēdējiem padomiem, un te es teikšu paldies Ingrīdai Blūmai, kas ir mūsu valdes priekšsēdētāja iespējamai misijai. Viņa atgādināja par to, ka labāk pa 80% izplānots, bet izdarīts
pa 100% izplānots un neizdarīts. Tā kā šis padoms man vienmēr atgādina, ja pat es neesmu 100% pārliecināts par kaut kādu lēmumu, bet pa lielam es zinu, ka virziens ir pareizs, tad jāsāk darīt. Labi, un tad pašās beigās ir šis jau tas brīdis, kad es varu pateikties par sarunu. un pašās beigās, vai kā tevi vai iespējamo misiju atrast internetā, un vai tev ir kāds aicinājums publikai, ko tu aicināt publiku izdarīt? Vispirms, kur mūs var atrast, tad iespējamā misija .lv. Mani var arī atrast Twitterī, droši vien, kur es dalos ar saviem novērojumiem, un tas ir Kārlis apušsvītra IM, tā kā pirmie būtu no iespējamās misijas. Bet aicinājums visiem man būtu tāds, ka ja atcerieties to, ka neviens nespēja dot to, ko nav saņēmis, un ja kāds jūs redzat, kuram vajadzētu mainīties vai vajadzētu kļūt labākam, pamēģiniet to izdarīt un sniegt vispirms viņam un tad skatīties, vai tas notiek tālāk. Ok. Nu labi, Kārli. Liels paldies par sarunu. Jā, paldies jau atkal, ka piekrit eksperimentam un jā, paldies arī visiem par uzmanību. Paldies! Pirms jūs izslēdzat austiņas vai izņemat nosīm tumbas, vēlos teikt, ka pārējās podcast sērijas atradīsiet mājaslapā svarīgāsdetaļas.lv. Ja jums šī sērija likās vērtīga un jūs prāt tā būs noderīga arī citiem, lūdzu daudziniet to interneta plašumos. Vēlos, lai ar katru sēriju podcasts kļūs jums noderīgāks, tādēļ priecāšos par atsauksmēm un kritiku svarīgo detaļu mājaslapas komentāros. Lieteikt podcastu viesus, lūdzu rakstiet man Twitterī. Esmu @JurisBaltacs. Tas ir @Juris, B-A-L-T-A-C-S.